Re, viss ēters ir te! Lai gan iepriekš valdība plānoja, ka pēc 11. janvāra iespējams varētu atvieglot kādus no esošajiem ierobežojumiem, pat laban par to vairs nav tik liels pārliecības. Iemesls COVID-19 vīrusa jaunais omikrona paveic. Nu, par turpmāko šorīt plašāk mēs izvaicāsim ministra prezidenta Krišjāna Kariņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, valdība tomēr šodien nelēmis par to, kā tad dzīvosim pēc 11. janvāra. Visticamāk, tas notiks janvāra sākumā, īsi pirms šī laika. Šodien intervijā apstiprināja veselības ministrs Daniels Pavļuts. Nu, nav zināms, kas notiks ar omikrona paveidu izplatību mūsu valstī. Eksperti, protams, brīdina, ka tas var izplatīties plaši. Pasaules veselības organizācija brīdina, negaidiet, rīkojieties, ieviešiet ierobežojumus. Neļaujiet pārslogot slimnīcas. Jā, jo tas ir tas radītājs, kas tiešām būtisku rāda ainu. Kāds ir jūsu redzējums par to, kādā virzienā mums vajadzētu doties? Nu, mums pats galvenais, un to arī atzīst Pasaules veselības organizācija, lai mēs varētu pasargāties, vakcīnas palīdz, īpaši trešā vakcīna. Šodien ir gaidāms, ka Imunizācijas valsts padome pieņems lēmumu, ka mēs varēsim saņemt trešo vakcīnu jau no 3 mēnešiem. Tātad bija visu laiku 6 mēneši, uz pusi īsāk. Pirms 2 nedēļām Eiropas zāļu aģentūra šā lēma. Gaidāms, ka šodien arī mūsējā tā lems. Tātad, kas ir mana ziņa? Ja jūs neesat vēl vakcinējies, ja tā ir, lūdzu, aizējiet vakcinēties. Šis jaunais variants nav nekādas pazīmes, ka viņš ir mazāk bīstams, bet viņš ir apmēram 3 reizes lipīgāks. Tātad, tā varbūtība saslimt šo ziemu ir augstāk kā jebkad. Lūdzu, vakcinēties, saņemiet arī savu otro potu. Bet ja jūs jau esat saņēmuši 2 potes un jau paiet 3. mēnesis, tad piesakaties un aiziet arī dabūt balss vakcināciju. Ko šī balss vakcinācija dar? Viņa paaugstina mūsu pretestības spēju pret šo vīrusu, kas ir tā labākā aizsardzība, kas var būt. Otrais, ko es aicinu, ir valkāt sejas maskas. Bet ne tikai šādu tādu, nopirkt vai nu medicīnisko masku, vai kā es visu laiku lietoju šādu FFP2 respiratoru, pētījumi pierādījuši, ka šāda veida maskas un kārtīgi pār degunu un mutu publiskās telpās tas tiešām palīdzēs. Un trešais, ko mēs darīsim, mēs turpināsim testēt kā skolās, bet mēs to arī paplašināsim. Tātad arī mēs prasīsim ceļotājiem dabūt testu pirms ierodās Latvijā. Šodien būs diskusija no kurām vai no visām valstīm vai no īpaši omikrona skartām valstīm. Un arī turpinās līdzīgi ieceļotājiem, kas ielido Rīgā no skārtējām valstīm, veikt arī testēšanu. Tātad šodien varētu tikt izlēmts, ka vai nu no visām, vai nu no atsevišķām omikronu visvairāk skārtējām valstīm Latvijā varēs ierasties tikai tad, ja ir negatīvs tests. Jā, un man liekas, vispār šis būtu visprātīgāk, ja visā Eiropā šo beidzot ievies tā grūtība, kas mums ir. Mums pastāvīgi trūks šādas plašas koordinētības, bet ir skaidrs, ka mēs varam sevi pasargāt. Un vēl viena lieta. Tagad nāk Ziemassvētki, un mums visiem tie ir ģimenes svētki. Mans aicinājums ir tiešām viņus svinēt tiešām šaurā lokā. Neiet uz lielām balēm un arī sagaidīt jauno gadu. Neiet uz lielām balēm. Jo tā bīstamība, mēs bieži domājam, no es aiziešu uz veikalu, tā ir tā bīstamākā vieta. Ar masku, ar to, ka visus testē, tas ir pārbaudi pie durvīm, tā varbūt pat nav tā bīstamākā vieta. Bīstamākā vieta, ka es aizēju pie sava brālēna, nu tikai tā drusku pasēdēt. Un tur ir brālēnam, kaimiņam vēl kādi. Un tur jau tā uzmanība arī pazūd, protams. Un tas ir tas, kur mēs sasimstam, ka bērns atnes no skolas un ģimenes slima, vai ka es, teiksim, dodoties pie sava brālēna, ka tur kāds ir sasims un tad visi tā balīte sasims. Balsta vakcīna, nu pēc dažādiem datiem, bet palielina organisma aizsargspējas līdz pat 40 reizēm, salīdzinot ar to, kā ja nav balsta vakcīnas. Bet nu, ko jūs šobrīd sagaidat no atbildīgajām iestādēm? Kādā veidā tad 500 000 vairāk cilvēkus modinās tiešām steikšus ātri saņemt vakcīnu? Jo nav noslēpums. Diezgan ievērojama daļa Latvijā nav sajūsmā par vakcīnām kā tādā. Un tur ir vēl plusā tas, ka nesavakcināti ir seniori ārkārtīgi liela daļa ar pirmreizējo vakcināciju. Jā, es saprotu, ka cilvēki nav sajūsmā par vakcīnām. Es arī neesmu sajūsmā. Kam tad patīk? Bet es vēl mazāk sajūsmā nopietni saslimt un nonākt slimnīcā. Un tas, kas jāatceras cilvēkiem, ka šis nav jautājums, kas man patīk vai ko es gribu vai ko es negribu. Šis ir tas faktiski vienīgais veids, kā sev var labāk pasargāt, jo tas lipīgums ir 3 reizes lielāks nekā tas, kas jau tagad ir ļoti lipīgs. Mēs redzam, kādu postāžu viņš varētu veikt, un ir gaidāms, ka Latvijā būs diezgan liels saslimstības vilnis. Un tas nozīmē, ka mēs, protams,
Es sagaidu no veselības ministrijas pirmkārt, ka tie centri tiks atkal atvērti. Lielie centri, ka cilvēki varēs bez lielas birokrātijas un iepriekšējās pieteikšanās uz kaut kur aiznākamās nedēļas iet kaut izstāvēt rindu 40 minūtes un saņemt beidzot šo te nepieciešamo potu. Un mans mudinājums ir negaidīt. Izmantot to iespēju šodien, rītdien, parītdien, Ziemassvētkos, brīvdienās. Un ļoti svarīgi, ka šīs iestādes mums darbojās brīvdienās, lai cilvēkiem ir iespēja sevi tagad pasargāt. Mums vakardien stāstīja, ka tas lielais viļņa pīķis Latvijā ir gaidāms uz janvāru 2. Pusi februāri. Nu, Lielbritānijā jau tagad sit, Dānijā jau tagad sit, Norvēģijā tagad sit. Mums, acīm redzot, šis vilnis nāks drusku vēlāk. Tātad mums vēl ir varbūt nedēļa, kur gatavoties, bet šeit nav daudz laika. Un tas ir viens ļoti svarīgi, kas ir jādara. Vai var sagaidīt, ka šīs nedēļas laikā tad ļoti aktīvi tiks arī publiski cilvēki aicināti? Viņam tā ir jābūt. Tas ir veselības ministrijas uzdevums un ir bijusi dažādas runas par balstu vakcināciju. Vai vajag es jau no septembra kladzinājis, kad ir jāiet uz balstu vakcināciju. Beidzot, arī, kā saka, viss mūsu veselības iestrādes atzīts un faktiski tas ir vienīgais, kas var reāli pasargāt no šī omikrona, jo divas devas īpaši, ja viņas ir nu, pirms ilgāka laika, tā vairs nav aizsardzība pret šo jauno variantu, diemžēl. Ja saslimstības pīķis janvāra beigās uz februāra sākumu, kad šobrīd scenāriji tiek modelēti, kādā režīmā dzīvosim? Mēs dzīvosim, varētu teikt, līdzīgā režīmā kā šobrīd, saucamajā zaļajā režīmā. Lai aiziet uz veikalu, aiziet, jebkur ir jābūt maskai, ir jābūt no tam kvadrātkodam, ko uzrādīt, ka tiešām cilvēks ir vakcinēts. Šie vakcinācijas certifikāti viņi arī tiks limitēti, tātad ierobežoti laikā. Kad? Tas lēmums vēl tiks pieņemts Eiropas Savienībā, gaidām šodien, rītdien Eiropas komisija Latvijā varētu nākt ar priekšlikumu, un mēs tad cerams, ka nākamnedēļ mēs varēsim skaidri pateikt, vai nu, tas varbūt iznāks tātad 1. Janvāra nedēļā, nākamnedēļa varbūt nebūs sēde, bet tiklīdz tas būs sagatavots, tas lēmums līdz janvāra sākumam, mums būs skaidrs, cik ilgi šie certifikāti būs derīgi, un tas, kas viņu pagarināti, protams, palst vakcinācija. Pusgads, 8 mēneši, 9 mēneši, cik? Nu, kaut kas no pusgada, varbūt vēl kādu mēnešu uz priekšu, tas vēl tiek lemts. Galvenais cilvēkiem saprast, ka, lai sevi pasargāt, un šī tā svarīgā lieta, ko saprast, tās divas devas, ko daudzi saņēmuši, nepietiek pret omikronu. Pret omikronu vajag arī trešo devu. Un trešo devu mēs varēsim, šodien būs ziņojums, no 3 mēnešiem viņi jau saņem. Ir kādi rādītāji, pie kuriem pilnīgi noteikti Latvija varētu arī tādā tiešām cietā lockdownā ietiekšā? Jā, tas būtu otrs variants. Tātad mēs dzīvosim zaļajā režīmā, un ja nāks vilnis tā, ka slimnīcas atkal sāka pildīties, tad mēs būsim spiesti, kā mēs jau vienreiz esam bijuši, un kā Nīderlanda un citas valsts jau tagad iet, tādā gadījumā atkal mājasēdē, bet tas nav tas, ko es gaidu. Cik pilnām slimnīcām jābūt? Vēlreiz to veselības ministrija, veselības iestādes mums varēs pateikt, kā saka, kurā brīdī tas būtu jādara. Mums ir jāizvairās katram individuāli saslimt, saņemt savu trešo potu, vilkt kārtīgu masku, nevis drēvju masku, izvairīties no pūļiem un bieži testēties. Tad, ja gadījumā kāds ir slims, lai neaplaiž tuvinieks, lai dzīvo pats. Bet ja tā lieta aizies citādi, tad mums nebūs nekāda izvēle, kā vēlreiz iet mājasēdē. Mēs to esam vienreiz darījuši. Es absolūti to negaidu, bet mēs zinām. Bet mēs iespējams varēsim izvairīties no tā, ja mēs visi aktīvi saņemam trešo potu un valkājam maskas publiskās telpās. Cits temats elektroenerģijas cenu straujais kāpums plašas diskusijas valdībā par to, vai vajadzētu uz laiku samazināt PVN likmi energoresursiem. Jūs šķiet esat skeptisks par šādu piedāvājumu? Pirmkārt, pievienotās vērtības nodoklis, ja mēs viņu samazinātu, tas nepalīdz mūsu ražotājiem, mūsu eksportētājiem. Tas, kas palīdzēs un tas, ko mēs šodien lemsim, ir mēs samazināsim sadales tarifu uz pusi. Un vēl pie tam, ja pievienotās vērtības nodokli mēs samazinām, tad mēs katrs to maksājam caur valsts budžetu, un tas ir apmēram 90 miljonu eiro vai nu, varbūt rusku mazāk uz cik ilgu laiku, kur mums nebūtu naudas tur skolotāju algām vai kam citam.
ar sadales tarifu samazinājumu mēs to varam finansēt pārdodot emisiju kvotas, kuram arī šobrīd ir ļoti dārga cena. Tur ir apmēram 78 miljoni, un mēs to varēsim sekt. Tātad mums būs šis te atbalsts kombinācijā vēl ar mājokļu pabalstu dubultošanu, kombinācijā ar OIK samazināšanu 65%, kombinācijā to, ka seniori jau saņem 20 eiro mēnesī, vakcinētie seniori, kombinācijā vēl ar tiem saucamajiem aizsargātiem patērētājiem, kuriem palīdzība ir dubultojusies. Tātad mums pēc šodienas mums 5 dažādi pabalstu veidi, kas palīdzēs samazināt šo energocenu kāpumu. PVN, pievienotās vērtības nodoklis, tā būtu bijusi opcija. Faktiski tā varētu teikt buķet tas, kas mums ir. Tas ir daudz efektīvāk un būs labāk. Viens ir elektroenerģija, otrs ir apkura. Un daudzās pašvaldībās saka, nu mēs to īsto situāciju redzēsim janvārī, februārī un varētu būt, ka būs ļoti sāpīgi, diemžēl, daudziem iedzīvotājiem. Un kā tad mēs tiksim ārā ar to situāciju? Vēlreiz ar apkuru mums ir ļoti dažādi. Cilvēki dzīvo savrup mājās ar malkas apkuru, tātad viņiem šis, ja viņi būs cītīgi strādājuši siltos mēnešos, tad viņiem malka ir, viņiem nekas šo ziemu nemainīsies. Pašvaldībās, kas kurina vairāk šķeldi, nevis Krievijas gāzi, piemēram, Valmiera man stāsta, ka šo apkuru sezonu tarifu pat iet uz leju pēc tro, kas ir pērnā gadā. Nu, tie, kas ir apkuru izmanto gāzi, tai skaitā Rīgas siltums, arī daļai ar gāzi, nu, tur tie tarifi ir regulēti. Viņi ies uz augšu no 1. janvāra, bet viņi neies uz augšstākā tirgus gājas. Tirgus laikam gāzes cena Eiropā ir pieckāršojusies. Latvijā, kā kuram patērētājiem, tur par procentiem, nu 50 vai vairāk procentiem varētu iet uz augšu. Tas būs ievērojams pieaugums. Viņš ir ievērojams pieaugums, bet es pats esmu vērojis, ka pēdējos gados, īpaši pagājušā gadā, bija rekord zema gāzes cenas. Un tās ir pēdējos 3-4 gadus katru gadu samazinājušās. Un daudziem rēķins, kāds viņš atnāks, būs līdzīgāks, kāds viņš bija varbūt pirms 3 vai 4 gadiem. Tātad mēs jau šeit esam bijuši apkurziņā. Bet kas ir svarīgi? Mums ir jāsaprot arī no šīs te energokrīzes, kas šobrīd ir, ka mums ir daudz straujāk jāiet atjaunot, tas ir izmantojot atjaunojumos pašmāju resursu un uz energoefektivitāti. Un vakar mēs arī... nebūs šā gada risinājums. Tas nebūs šī gada, bet šis... Un tāpēc vēlreiz rezumējot, vai vispār kāds atbalsts saistībā ar apkurses rēķiniem iedzīvotājiem ir plānots vai šobrīd par to netiek runāts? Pašvaldībās iespējams šāds ir. Mums ir mājokļu šis te pabalsts, kas arī palīdzēs cilvēkiem un tie pašiem senioriem, kas saņem 20 eiro mēnesī. Mums jau nāks no 1. janvāra ģimenes valsts pabalsts 90 miljonu klāt daudzbērnu ģimenēm. Cilvēkiem... Tam gan par pamatu nav šī cenu kāpums. Nē, nu, cilvēkiem nāks, kā kurai grupai dažādi veidi pabalsts, kas arī tai skaitā palīdzēs ar apkuras rēķini. Tas, ko pavisam noteikti mēs nevaram ieteikmēt, ir tas, ka gads jau ir pietuvies savai izskaņai. Mēs ar jums esam tikušies daudzās intervijās šī gada garumā. Noteikti pandēmijas konteksts radītās sekas. Nu, arī valsts drošība, tie aktuālie temati, ko esam jautājuši jums katru reizi. Ja jums būtu jāatskatās uz valdības lēmumiem, kas ir veikts minēto, teiksim, jautājumu kontekstā, kas būtu to, ka, teiksim, ko jūs izcaut, kā, kas ir labi bijuši, pozitīvi, un varbūt arī tos, kas nu, kā valdība varētu vērtēt kā savas kļūdas vai kā novēlotas rīcības, ko jūs izcaut. Gada labākais darbs un gada pakritiens. Labi, labākais, visstraujākais. Tiklīdz mēs redzējām, ka Polijā un Lietuvā Baltkrievija sāk pludināt no šos te migrantus robežai pāri, mēs valdības sēdē 20 minūšu laikā pieņēmām vienbalsīgu lēmumu, ka mēs slēdzam mūsu robežu, mēs iedarbinām mūsu robežsardzes policiju un zemesargus, lai viņi pārņem pilnībā kontroli. Tas tika izdarīts, mēs līdz šai baltajai dienai ļoti veiksmīgi un tiešām paldies visiem mūsu zemesargiem, policistiem, robežsargiem, kas šo darbu veic. Tas tika ļoti ātri un viegli pieņemts politiskā līmenī. Un ārkārtīgi kompetenti cilvēki, kas to darbu reāli dara. Tas ir tas, varētu teikt, viens spīdošs moments. Manuprāt, viens no sāpīgākiem momentiem, par ko mēs esam maksājuši ārkārtīgi dārgi, tas, ka savulaika veselības ministrijas ierēģi, kuri iepirk vakcīnas pašā sākumā, atteicās no vairāk nekā 800 tūkstošu Pfizer vakcīnām, kas nozīmē, ka mēs kāds 3 vai gandrīz vai 4 mēnešus kavējām vakcinēšanās uzsākšanu pērnā gadā.
Un tas spieda mums ilgāk turēt visādas ierobežojumus, nekā tas būtu bijis nepieciešams un ar visām sociālām sekām. Tātad labākais, ko mēs ātri izdarījām, mēs slēdzām un turpinām aizsargāt mūsu Baltkrievijas robežu, tiklīdz Lukašenko režīms uzsāk šo hibrīdu uzbrukumu. Un tas, kas ir bijis tas lielākais klupšanas akmens, manuprāt, ir tas, ka toreiz tā bija ierēdniecība, nepieteicās vai faktiski pat atteicās no vakcīnām, kas būtu mums nu, tā būtu derējušas. Labā ziņa, ka šodien mums vakcīnas ir, mums vakcīnas pat ir daudz, mums sistēma ir, kur vakcinēties un potēties, un vēlreiz es aicinu, izmantojiet to iespēju vēl šogad, pasargājiet sev no šī viļņa, kas mēs zinām, viņš nāks mums virsū. To noteikti mēs varētu arī kā tādu Ziemassvētku novēlējumu mūsu skatītājiem tulkot. Es gribētu Ziemassvētkos gan novēlēt priecīgu, gaišu prātu, atrast sevi arī mieru un padomāt vienreiz par otru cilvēku arī labu. Mums sociālos tīklos mēs savus dusmas tagad gāžam un gāžam ārā. Kā būt jau uz svētkiem? Mēs tā vietā, lai kādam nu, mums nepazīstamam cilvēkam pateikt visu, ko mēs slikti domājam, pateikt kaut ko labu. Piepūlēsimies, padomāt un pateikt kaut ko labu viens otram šajā dzīves. Sākt ar svētku laiku un tad jau turpināt to kā ierastu praksi, pateikt labu